Rīgas Teikas vidusskolas skolēni iepriekšējā mācību gadā izveidoja mācību uzņēmumu Soilnetik ar mērķi palīdzēt sev un citiem aplaistīt dobas dārzā vai siltumnīcās. Vecmāmiņas laiks saka, kad jāaplaista augi. Nepatīk iet ārā, tur visu laiku strādāt, aplaistīt, mēs zaudējam savu laiku, mēs tajā laikā jebko citu būtu darījuši. Sapratām, kaut kā mēs to varam atrisināt. Sākām būvēt produktu, šis ir mūsu pirmais prototips, automātiska augu laistīšanas sistēma. Princips, kā darbojas laistīšanas sistēma, ir salīdzinoši vienkāršs. Ir moduls, kur iespraužam zemē, kas darbojas ar četriem dažādiem sensoriem, gaisa mitrums, ienākušā saules gaisma, zemes mitrums un zemes temperatūra. Un pēc mērījumiem viņi aplaist katram augam precīzo daudzumu ar ūdeni. Jaunieši uzsver, ka šī ir gudrā laistīšanas sistēma, kas to atšķir no daudzām citām, kādas pasaulē jau ir izveidotas. Pasaulē ir ļoti daudz laistīšanas sistēmas, kuras tieši strādā uz taimera. Piemēram, no 5 dienā līdz 10 vakarā aplaist augus, tā lai pa nakti iztur un no rīta nav tā saule, kas saboja augus. Bet, piemēram, ir nogāžu lietus vai arī spīd intensīva saule. Zeme vainu paliek ļoti, ļoti sausa vai arī paliek ļoti mitra. Un tas taimers jau nezin, kad ir nolīst lietus, un viņš visu laiku laist un pārlaist tos augus. Skolēnu mācību uzņēmuma dalībnieki atzīst, ka gada laikā ir ļoti daudz ko iemācījušies gan teorētiski, gan darbojoties praksē. Komandas darbs tas būtu tas galvenā lieta, bet man arī ļoti patika, kā mēs kopā mācījāmies mācīties, tā teikt. Jo šita visa uzņēmējdarbības programma, visa šo Junior Achievement Latvija, tas tik ļoti iemācis par pašu uzņēmējdarbību un kā viss strādā uzņēmuma vidē lielajā pasaulē. Mēs esam iemācījušies vispār, kā veidot mūsu uzņēmumu, ka mēs patiešām varam, jo ļoti daudz brīnījās, kad mēs esam pirmais gads, ka mēs pirmo reizi mēģinām šo un ar pirmo savu uzņēmumu esam tikuši tik tālu. Mēs esam iemācījušies daudz par inženieriju, daudz par mārketingu, par finansēm. Katrs mēs iemācījāmies tieši savā jomā ļoti daudz ko, jums bija ļoti daudz mentori. Mēs iemācījāmies atrasties publikas priekšā un arī nebaidīties no publikas. Tuvākajā laikā skolēni būs pabeiguši darbu pie nākamā prototipa, kas būs noturīgāks pret dažādiem klimata apstākļiem. Tas jau tiek testēts pie mājas dobēs. Vecmāmiņas tik tiešām ir apmierinātas, pašreiz tikai viena, bet nākotnē mēs domājam izplesties arī uz plašāku vecmāmiņu skaitu. Jaunieši stāsta, ka interesi par viņu topošo laistīšanas sistēmu izrādījuši nevien vecmāmiņas, bet arī vairāk lauksaimnieki. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.